Nu, man liekas, tā jau ir ļoti lielai daļai cilvēku, kad tu esi aktīvs skolas gados. Nu, ja tu esi bijis aktīvs, tad tu sporto skolas gados, nezinu, augstskolā 20+, un tad tev, protams, kaut kādas citas prioritātes sākās. Uzņēmēja darbība, tur draugi, un tad 30 gados tu tā kā bišķiņa atlaida, un tad atkal, protams, ap 40, tad atkal atgriežās pie šī sportiskā dzīves ritma. Man liekas, tāda ļoti daudz piemēru, bet ar mani tieši tā arī bija, jā, jo tajos 30+, protams, ka es bišķi to sportu tā kā atlaidu novārtāk, un gan basketbols spēlēju regulāri. Pamudināja izskats spogulī, protams, jo brīdī, kad tu tuvojies tam 40 gadnieks liekšnim un tavs svars uz svariem rāda, kad ir 90+ kilogrami, nu tad tu saproti, ka ir kaut kas jādara, un nekāds labais piemērs saviem trīs dēliem tu diezvai vari būt. Tad, kad man piedzima trīs puikas, es pārcēlos uz dzīves Ķestarciemā, tas bija netālu no Engures, un nu, tur īsti vairāk nebija basketbola, ar ko spēlēt, un nu, tur bija jāsāk skriet, jo tas bija, nu, es tur biju tajā brīdī viens pats. Sāku lēnām skriet, un tad jau tie doma biedri, draugi un paziņas uzradās arī tur, un tā tas bariņš veidojās. Jauniešiem nav jāiemāca mīlēt aktīvu kustību, nezinu, ar baraks skolotājs paskatā un svilpi, kā mums tas bija padomju gados fizkultūras, ar ko mums asociējās, kad bija normatīvi testi un 3 km uz, nezinu, līdz sliktai dušai, bet drīzāk, jā, nu, kad tev ar to bērnu ir, tas bērns ir jāievelk šajā pasākumā, un tad jau viņi aizķerās, tad jau viņi paliek. Pats galvenais ir jāsāk kustēties un jādara tas, kas tev visu vairāk patīk. Ja tev patīk, nezinu, peldēt, patīk braukt riteni, brauc riteni, galvenais to darīt regulāri. Nu, 4 reizes nedēļā tas būtu kā, nu, tāds iztiks minimums. Un ir jādara ar kaifu, nevajag uzreiz varbūt arī klasiskā iesācēja kļūdu, ko arī pats es esmu pieļāvis, kad uzreiz sāku ar šausmīgiem mērķiem, ar mēģinu katru treniņu noskriet ātrāk kā iepriekšējo, un tas viss rezultējās to, ka tu paliec zaļš, un tu sāc tieši otrādi, tu regresē, nevis progresē. Ir jāsāk lēni, ar prieku, vēlams atrodi kompāniju, ar kur kopā ir interesanti, ja tu ar šo cilvēku ar kopā, nezinu, aktīvi sportojot, mierīgi sarunāties, pačatot, paklečoties, tas ir ideāli, tas ir tas īstais temps, kādā tev būtu jāsāk sportot. Un tad jau ātrums, pātrinājumi, intervāli un viss tās nopietnās lietas, jau tas noteikti jau pēc tam, kad tu esi apružājies un uzkrājies kaut kādu sākotnējo bāzi. Un ja jau tu redzi, ka tev tie kilogrami sāk pazust, tad tas jau ir tāds, nu, vislabākais motivators, ka tev mēnesis divi paiet, tu paliec slēdāks, tu labāk jūties, kustīgs cilvēks, laimīgāks cilvēks, un nu, līdz ar to, nu, tie endorfīni dara savu, jā.